tosiks. Тренер. Добрый. Ко? Я, я, потренка, я. Лабак, я сад, тренер с Латвии. Ну, же ведри, сауста, как я лига страдаю, как тренер. 27-65. 27-65, я. Да. Да. Знаешь, когда Виктиня, ты представляешь, блин, вен спад, ты бентишь. Пара этих, кстати, про тай пус, по лапу сядешь. Тебе 27-75, а? Да, цера, 27-75, а? Цера. Тебе сак, ряди. Jauns stadions, jauns veids spēle, jā, kaut kas tā īstam savādāks, jā. Un tu pats jau jūti. Neviens cilvēks šeit nav, un vienalga ir savādāk. Nu, simtprocentīgi. Man pašam ir savādāk, man pat bumbi, piemēram, vieglāka. Es nevaru tā trāpīt tā, kā es gribu, saprot? Jā. Slapšu laukums, ātri lidotā bumba. Viegla, viņa reāli viegli ir. Jā. Viss tās nianses ir svarīgs. Un tam jau izrunā, ka Norča pats. Un pēc tam jau var izspēlēt caur maliņām, un tad caur augšu. Kas bija? Tāks, es neatceros. 2, 7, 6, 5. Bravo. Čī ir garas? Bet tas ir pēdējais. Sākumā, Thank you.
Labi. Malāc, malāc, Nikita, malācīs. Nu, čip par spēli 2 sitin, 2 goli nebija tā forši. Reāli, nu tās pirmās vispār pretpustībā. Я бы сказал то, что те два гола, ну, реально. Я старался сделать терштеги, но вот так ножками.